Līvānu novadā ar vieglatlētiku nodarbojas bērni un jaunieši 8 vecuma grupās, un interese par šo sporta veidu ar katru gadu palielinās. Par vieglatlētikas popularitāti liecina arī lielais dalībnieku skaits ikgadējās sacensībās – draudzības kauss, Ābeļi, Jēkabpils, Jersika, Līvāni, kuras notiek 4 posmās un kurās dalībnieki sacenšas 7 disciplīnās. Šīs sacensības rīko Līvānu sporta skola jau 12. Gadu un pulcē bērnus no Līvāniem, Jersikas, Rožupes, Rudzātiem, Sēlies sporta skolas, Jēkabpils sporta skolas, Ābeļu pamatskolas. Sacensības tātad ir tradicionālas un šajās sacensībās piedalās vairāk kā 100 dalībnieki katrā posmā. Varu teikt, ka piedaloties šajās sacensībās pamazām arī izaug mums sportisti, kas turpmāk arī izcīna arī pirmās, otrās, trešās vietas Latvijas čempionātos, jo tieši no šīm sacensībām ir daudz tādu piemēru. Ar vieglatlētiku aizraujas ne tikai Līvānu bērni un jaunieši, bet arī seniori. Nesen Madridē norisinājās Eiropas čempionāts senioriem vieglatlētikā, un tajā starp 32 Latvijas sportistiem bija arī 6 līvānieši. Visaugstākos rezultātus ieguva Leontīne Vītola. Mūsu izcilā vieglatlēte, nu jau 80-gadīgā Leontīne Vītola, dominēja ar 3 uzvarām – 200 metros, 400 metros un 800 metros. Tātad 3 zelta medaļas. Arī pārējie līvānu sportisti ieguva labus rezultātus. Savukārt Latvijas izlase kopumā ar 26 medaļām vairāk nekā 4000 dalībnieku konkurencē izcīnīja 9. Vietu, kas ir pēdējo gadu augstākais sasniegums. Regulāras sacensības, tostarp arī ikgadējais draudzības kauss, veicina bērnu interese par vieglatlētiku. Tādējādi Līvānu novadā aug nākamā izcilu sportistu paaudze. Sandra Pēgļkāne, Kaspars Daņiļevičs, Vidustaugavas televīzija.